Re! Viss ēters ir te! Ziņās esam stāstījuši, ka gadu palielinās to mājsaimniecību skaits, kuras ikdienā arvien vairāk izmanto internetu. Un tas nozīmē, ka lauku pagastos vairs nav nepieciešami kasieri. Maksājums klātienē turpina pieņemt pagastu grāmatvežu un lietvežu. Viņi gan ievērojuši, ka Covid-pandēmijas laikā vairums pastāvīgo klientu ieguvuši prasmi rēķinus apmaksāt attālināti. Kasē Dricānu pagasta pārvaldē Rēzeknes novadā šorīt valda klusums, kas iera pienākumi pēdējā laikā ir grāmatvedības uzskaitvedes atbildība. Vidēja mēnesī kasē klātienē rēķinus apmaksā aptuveni 40 cilvēki, kas ir krietni mazāk nekā pirms pāris gadiem. Ja salīdzinoju laiku pirms Covida, tad ir sazamazinojums gada grīzumā uz 50%, pat līdz 60%. Nu, noteikti ir izamocies visi ar datoru strodot. Jaunīši vecoka gojuma cilvēki noteikti ir bārnim atdevuši to pīnokumu vai mazbārnim. Bet vienalga ir tādi patstāvīgi cilvēki, kas ir katru mienesī par komunāliem maksā. Līdzīga situācija ir arī citos pagastos, kur kases ikdienā izmanto arvien retāk un skaidras naudas ieņēmumi, salīdzinot ar 2019. Gadu, ir par 45% mazāki. Mūsu apvienības kasēs skaidro naudu darījums, un tās summas bija attiecīgi 19. Gadā 157 tūkstoši, 2020. Gadā jau samazinājas uz 116 tūkstošiem, 21. Gadā 86 000 ir bijuši, un uz doto brīdi ir 88 000. Ir kaut kādas bažas, ka padīs tas laiks, ka kasis vispār būs joslāts cīt? Nu, laikam drusku ir, tāpēc, ka cilvēku tī, kas vecoka gada kojuma, tāpat, nu, agrīvoju vēlu jāiziet un saulē, jūs arī palīk mazok, tāpēc, nu, jā, ir tādas bažas. Vērtējot iedzīvotāju prasmi un rocību lauku reģionos apmaksāt rēķinus attālināti, pagastu apvienību vadītāji novēroši dažādu pieredzi. Daļai vecākās paudzes iedzīvotāji zvien nav pat sava bankas konta, citiem transporta, lai regulāri nokļūtu pilsētā. Ja mēs runājam par attālākiem pagastiem, kā Stoļarovas vai Mākliņkalna pagasts, noteikti šāda beida darījumi viņi bija un būs. Mēs nevaram runāt un likt visus iedzīvotājus vienā katlā, jo tās vajadzības un iespējas ir katram dažādas. Lai saglabātu kases pakalpojumu pieejamību, kasiera darbu pagastos apvieno ar citiem pienākumiem. Tuvākajā nākotnē kasēs būtu jāpārskata un iespējams vēl jāsamazina darba laiku. Principā tie tendence ir, un tas uzstodījums ir samazinot klotīņas kases operācijas, radinot cilvēkus pie rēķinu apmaksas caur internetbanku attālinātā veidā. Līdz ar to tas arī samazināja gan pagasta pārvaldes izmaksas, optimizēt to darbu. Nav mūsim jonūslūgot cilvēks tieši iz tom kases operācijām. Pagastos pārredz, ka lielāks klientu pieplūdums pārvalžu kasēs būs jau to daļu nākamā gada sākumā, kad būs jāmaksā par nekustamā īpašuma nodokli. Turklāt aiz vienbērņu tiesā ir daži skaidras naudas darījumi, kurus var veikt tikai uz vietas kasē. Ausmas Prukta Kozule, Vitālijs Duda, Renoks, Latgales regionālā televīzija.